Ja mēs tā kopīgi atskatāmies uz pagājušo gadu, kas attiecas uz finanses un saimnieciskās darbības rezultātiem, tos es jums parādīšu, kā vienmēr, uz slaidiem. Un tagad es gribēju nedaudz apstāties pie tām galvenajām aktualitātēm, pie galvenām darbībām, kuras valde un Latvijas gāzes kolektīvs veids pagājušajā gadā. Varu pateikt tā, ka pagājušais gads mums bija sekmīgs. Tika izpildīti visi plānu rādītāji, kā saimnieciskā darbā, tā arī finansiālā ziņā. Un jūs kā akcionāri variet būt apmierināti, jo dividends jums būs, es ceru, ka mēs apstiprināsim, iepriekšējā gada līmenī. Kas attiecas, teiksim, uz tiem jautājumiem, kuri bija svarīgi ne tikai pagājušā gadā, kuri ir svarīgi arī Latvijas gāzes turpmākā attīstībā. Tas ir saistīts ar mūsu strateģiskām programmām. Un galvenais, tas ir saistīts ar Latvijas gāzes attīstības koncepciju un modernizāciju Inčukalna pazemes krātuvei. Jāsaka tā, ka, ziniet, pagājušajā gadā bija ļoti svarīgi, ka mēs iesākām un šogad nobeidzām, ka mēs noslēdzām 3 gadu sadarbības līgumu par 24 urbumu rekonstrukciju Inčukalna pazemes krātuvē. Mēs noslēdzām arī līgumu par autoru izraudzību ar Institūtu Ņīgaz uz 3 gadiem. Un tas nozīmē, ka, teiksim, vēl pēc 3 gadiem mums praktiski būs lielākā daļa eksploatācijas urbumu, kuri nodrošina gāzes iesūknēšanu pazemes krātuvē, gāzes izņemšanu, pilnībā rekonstruēt, varētu teikt, un arī modernizēt. Krātuves loma nav pārvērtējama, jūs to ziniet. Un tas, kas šodien ģeopolitiski notiek Eiropā, tas, kas notiek pasaulē, tie notikumi, kas notiek Ukrainā, dabīgi, kā jūs ievērējat pēc preses, viņi rada milzīgas šaubas par gāzes apgādes stabilitāti Eiropas Savienības valstīm. Un dabīgi, ka arī mums ir daudz jautājumu no masmedijiem, kā būs ar gāzes piegādes stabilitāti Latvijai, un ne tikai nākošajā ziemā, bet arī turpmākajos gados. Ziniet, es varu jūs iepriecināt, ne tikai jūs, arī, teiksim, visu valsti, Latviju, arī kaimiņus, Igauniju, arī Lietuvu, un arī patērētājs Krievijas rietumu daļā, kad Inčukalna krātuve pēdējos 10 gados ir nepārtraukti modernizēta, investēti ir vairāk nekā 100 miljoni, un mēs esam pilnīgi droši, kad mēs stabili nodrošināsim arī turpmāk pēc tiem līguma noteikumiem, kādi mums ir noslēgti ar mūsu kaimiņiem, un nerunājiet jau arī par visiem Latvijas dabas gāzes patērētājiem. Tā kā šie ģeopolitiskie notikumi, viņi vēl arī var turpināties, uz mums viņi neatsaucās. Un pateicos ne tikai tam, ka mums tiešām ir atsevišķi individuāli ļoti moderna šodien pazemes krātuve. Otrs, kas tāds ļoti būtisks jautājums, teiksim, sistēmas drošībai, tā gāze jau līdz tai krātuvei ir jāpiegādā. Tātad maģistrāla gāzes vades sistēmai, viņai arī ir jābūt pilnīgā kārtībā, viņai droši jādarbojās, un jāspēj padot nepieciešamai gāzes apjomu, kāda ir nepieciešama, lai šo krātuvi piesūknētu. Tātad šie darbi, ko mēs veicam jau vismaz, kas attiecas par diagnostiku no 2004. gada, diagnostika ir veikta visos maģistrālos gados, ir vadi, kas nāk no Krievijas pat jau 2-kārtīgi, un diagnostikas līmenis pa visiem maģistrālo vadu sistēmu, kur mums sastāv 1250 km, mums uz šodien ir 94%. Tas ir ļoti augsts rādītājs, ka mums ir pilnībā pārbaudīti vadi, kā var teikt, ar rentgena palīdzību, ka pārbauda cilvēkam kruškuri, un arī visi defekti, kuri ir kritiskie,
kuri bīstami, visi viņi ir atremontēti. Pieliekot vēl šogad nelielu teiksim, atzaru uz jūrmalu, ko mēs veiksim diagnostiku, mums šis rādītājs jau būs 97%. Tas ir ļoti augsts rādītājs. Un paliks tikai mazi pievadi, 5-6 km, neliela diametra, un tas ir faktiski pie tādiem ļoti nelieliem, senāk var teikt, tur, kur bija kolhozs saimniecības, kur tagad ir ļoti neliela gāzes patēriņa. Tā kā tas pamatjautājums, pa ko visu laiku ceļ un kas tiek prasīts direktīvās, kas tiek prasīts regulās, kad galvenais katrai valstī, gāzes kompānijā ir domāt, investēt, nodrošināt savā gāzes apgādes sistēmā, lai viņa darbotos droši, lai viņa darbotos stabili un lai varētu nodrošināt patērētājs ar gāzes apjomiem jebkurā laika periodā. Tā kā man jāsaka tā, ziniet, pa pēdējiem 5 gadiem kompānija ir iegūsi ļoti lielu pieredzi. Pašlaik nav tādu darbu, kuru mums uz priekšu būs jāveic, mums daudz darbu vēl būs jāveic. Sevišķi tur Peņškalna savākšanas punkts rekonstrukcijas, kas maksās ap 30 miljonu eiro. Bet mēs visus tos darbus jau esam darījuši, visi esam veikuši. Mums ir ļoti profesionāla komanda, ļoti profesionāli inženieri, ļoti profesionāli, es varu pateikt, arī pārējie izpildītāji, atslēdznieki, metinātāji un arī tās celtniecības organizācijas arī ļoti auguši, profesionāls. Tāpēc, ziniet, mēs varam būt droši, kad Latvijas gāzes stabila kā organizācija būs arī turpmākos gadus uz priekšu. Un vēl varbūt es tādu dažu, lai nebūtu tik sausi. Es jums pastāstīšu, ziniet, kad viena lieta, ka jūs nodarbojaties ar dzelžiem. Sabiedrībai ļoti bieži patīk kaut kas cits no kompānijas. Un tāpēc mēs iespēju robežās katru gadu, jau daudzus gadus, mēs atbalstam operu. Mēs atbalstam operu. Ir katru gadu, kā jūs ziniet, ir Latvijas gāzes koncerts operā, un mēs apbalvojam 10 gada labākos māksliniekus operā. Un tas jau notiek 13 gadus. Tas, ziniet, priecē. Un jūs ziniet, ka opera, tad, ja mēs runāsim par mākslu un kultūru kopumā, mūsu opera ir slavena visā Eiropā. Un mūsu dziedātājiem paši ziniet visā pasaulē. Mēs atbalstam arī Olimpisko komiteju. Un, ziniet, prieks ir tad, kad tu atbalsti un kad ir rezultāti. Mūsu olimpieši pirmo reizi Ziemas olimpiskajās spēlēs ieguva 5 olimpiskās medaļas. Un sadalot uz 1000 iedzīvotājiem, mēs atradāmies Latvijā, mazā Latvijā, mēs atradāmies 3. vietā. Milzīgs panākums. Mums nav kalnu, mums nav sniega, un mēs iegūstam 5 medaļas. Jāpalīdz mūsu olimpiešiem. Jāpalīdz. Atbalstam basketbolu. Ziniet, atkal prieks. Es tikos ar basketbolistiem. Uz to viņam bija tāda neliela pieņemšana par to, ka mūsu basketbolists atkal ir iekļuvusi Eiropas čempionāta finālā. Tas ir milzīgs panākums. Fināls notiks nākošais gads Ungārijā. Tad mēs vēl palīdzam, varētu pateikt, jau no paša sākuma, jau turpat gadus 20 Latvijas bērnu fondam. Bērnu fonds, kas pamatā nodarbojas ar palīdzības sniegšanu Latvijas bērniem invalīdiem, un tiek būvētas speciālas, sanatorijas tipa būves invalīdiem. Tādas jau vairākas ir Latvijā uzbūvētas. Tad mēs atsevišķos gadījumos arī palīdzam tām sabiedrībām, kuras nodarbojas ar palīdzību daudz bērnu ģimenēm. Tas ir sabiedriskais darbs. Viņš ir ļoti vajadzīgs. Un ja mums Latvijas gāzei tādas iespējas ir, mēs esam to darījuši, mēs to darām, un mēs to darīsim arī uz priekšu.